Labrīt, vēlreiz. Skatos, ka dalībnieku ir daudz, pat neparasti daudz. Laikam tēma ir aktuāla un interesanta, un tāpēc domāju, ka varam sākt. Tad šodien par Tekla Structures un mākslīgo intelektu. Mākslīgais intelekts kā tāds tagad tāda ļoti aktuāla tēma un vairums lielo programmu. Kāda programma liek iekšā kaut ko tādā vai citādā formā no mākslīgā intelekta. Ja? Un Trimble un Tekla Structures, protams, nav izņēmums. Pirms mēs pārējām pie tēmas, tad semināra gaitā droši uzdodat jautājumus, tad Q&A sadaļā, un tad vai nu pēc semināra, vai pēc tam e-pastā šiem jautājumiem arī mēģināsim atbildēt. Tad pirms par šīs dienas tēmu, tad tiem, kas varbūt pieslēdzās pirmo reizi pie mūsu semināriem un nezinu par mums nedaudz par BIM Solutions, tad mēs esam IT uzņēmums, kas piedāvā pakalpojumus visiem būvniecības procesā iesaistītajiem. Mēs piedāvājam dažādus projektēšanai rīkus, visam, kas saistīts ar BIM, ražošanai, apsaimniekošanai. Un tāpat mēs piedāvājam arī apmācības organizēt. Mums ir atsevišķa mājaslapa bimmeistarklases.lv. Droši apmeklējiet, ja mēs piedāvājam organizēt dažādas apmācības, gan specializētas priekš dažādām programmām, tāpat Tekla Structures un aprēķina programmām, ja, vai arī saistībā ar BIM tāmēšanu un tā tālāk. Vēl viena lieta, ko gribēju pieminēt, tad mums organizējas klientu dienas 19. jūnijā. Visiem mūsu klientiem, Tekla Structures klientiem, globālu klientiem un pārējiem organizējām pasākumu, kurā mēs tad iepazīstināsim ar aktualitātēm, ar jaunumiem šiem te rīkiem. Tāpat būs iespēja satikties, protams, ar citiem speciālistiem, parunāties ar mums, BIM Solutions, parunāties ar programmu izstrādātāju pārstāvjiem. Ja, tad tāds plānojas ļoti interesants un noderīgs pasākums. Bet tad pārējām pie šīs dienas tēmas, Tekla Structures un mākslīgais intelekts. Tad šobrīd Teklā ielikts iekšā ir 3 atsevišķas lietas par šo tēmu. Tad pirmais ir AI User Assistants, tas būtu tāds aizstājējs varbūt helpam vai Tekla User Assistants, ja, kad mēs izmantojam mākslīgo intelektu, lai uzdotu jautājumus par pašu programmu, par funkcijām un veidiem, kā ar viņu strādāt. Otrs ir līdzīgi, bet sauc Developer Assistant. Šī te programmiņa vai rīks palīdz programmēt priekš Teklas. Ja. Kā mēs zinām, Tekla ir API, tad mēs varam programmēt vai nu Windows aplikācijas, vai mēs varam taisīt kaut kādus makrosus, ja, tad šis te Developer Assistant palīdz to darīt. Un trešā lieta, kas varbūt ļoti daudziem arī tā aktuālākā, ir rīks, kas palīdz ģenerēt rasējumus, izmantojot mākslīgo intelektu. Un tad visus no šiem te trīs veidiem, kā mēs strādājam ar mākslīgo intelektu Teklā, es arī nedaudz nodemonstrēšu. Tātad pārējām uz Teklu. Tā, nu tad pirmais Tekla AI User Assistants. Šis te User Assistants un Developer Assistants ir pieejami pagaidām Warehouse. Tad Warehouse jūs varat lejupielādēt. Un šeit labajā pusē jums parādīsies User Assistant. Nu, princips ļoti vienkāršs. Mēs rakstam iekšā savu jautājumu, kur mums nepieciešama palīdzība. Nu, teiksim, mēs varētu pajautāt, kā izveidot User Defined Attribute. Nu, normāli mēs to rakstītu priekšā Google vai Tekla User Assistants, ja, un tad mēs dabūtu kaut kādu linku. Ja, tad šeit mēs dabūjam uzreiz jau, nu, vismaz šajā gadījumā es redzu, ka ir diezgan kvalitatīvi apraksts, ja, ka mums jāizveido objekts INP files, tālāk dots piemērs šim te objektu INP file saturam, ja, paskaidrojumi par dažādu šo te lauciņu nozīmi.
Jā, pateikts, kur mums šis objekts fails jāsaglabā un tā tālāk. Un beigās mums ir arī links uz tekla user assistants, jā, nu, no kurienes šī informācija ir ņemta. Jā, jo šis te AI assistant ir trenēts uz user assistant bāzes. Jā. Galu galā visa informācija tiek izvilkta, jā, bet nu, tas ļoti atvieglo meklēšanu, it sevišķi jauniem lietotājiem, jā, kad mēs varbūt pat īsti nezinām šo funkciju nosaukumu un ko mēs gribam sameklēt. Ja mēs aptuveni zinām tikai to rezultātu, ko mēs gribētu dabūt, ja, tad šis ļoti, ļoti, ļoti var palīdzēt. Ja, un šeit arī saglabājas tā vēsture mūsu jautājumiem. Ja mums ir kaut kāda noderīgas sarunas bijušas ar mākslīgo intelektu, tad šeit, līdzīgi kā ChatGPT, kreisajā pusē mums šīs sarunas paliks. Okay, tas ir viens. Un nākošais bija Tekla Developer Assistant. Šī rīka darbības princips ir tāds, ka viņš raksta priekš mums C# kodu, un viņš veido makrosus. Ja, tie, kas ir veidojuši makrosu teklā, ja, tad zina, ka makrosu mēs varam ierakstīt. Mēs varam ierakstīt vienkārši kaut kādas savas darbības, ja, un tas tiek iztulkots C# kodā. Tad šeit Developer Assistants šo kodu uzraksta mūsu vietā. Nu, pamēģināsim kaut ko pavisam vienkārši. Teiksim, man ir modelis atvērts, es pajautāšu, lai viņš ievieto kaut kādu elementu, teiksim, kaut ko ļoti, ļoti triviālu. Teiksim, izveido kolonu 6 metrus garu. Profils būs HA300. Teiksim, ievietošanas punkts varētu būt šāds. Ja, un nospiežām podziņu palaist. Te mēs arī redzam to zīmju skaitu, ko mēs varam ievietot, un tas zīmju skaits ir diezgan liels. Tas nozīmē, ka mēs te varam kopēt iekšā jau arī kaut kādu savu, kaut vai kodu, ja mums tāds ir, ja, un prasīt viņu kaut kā piekoriģēt. Arī tas ir variants. Okay, kods, es redzu, ir uzģenerēts makrosam, un šeit apakšā ir poga execute code. Un cerams, ka būs izdarīts. Ja te parādās zaļš un dan, tas nozīmē, ka makros ir palaists, ja, un tam rezultātam vajadzētu būt. Nu, to es arī redzu, ja kolonna ir ievietota, tad varam pārliecināties, ja viņam 6 metrus gara, profils, redzu arī HA300. Nu, šāds te ļoti vienkāršs piemērs nostrādāja. Nu, pamēģināsim izveidot kaut ko nedaudz sarežģītāku. Ja tad mēs varam turpināt strādāt šajā pašā sarunā un prasīt viņam koriģēt šo kodu, vai mēs varam veidot jaunu čatu un veidot jaunu vaicājumu. Nu, paprasīsim izveidot, teiksim, tērauda angāru. Ar izmēriem. Teiksim, 18 metri reiz 36 metri. Un augstums. Nu, tāpat paprasīsim novietot viņu. Nu, ļoti vienkāršs jautājums, un nekas nav pateikts, piemēram, par profiliem, ja, bet zinot, kā mums šie mākslīgā intelekta chatboti darbojas, ja, tad viņš aizpildīs to trūkstošo informāciju pats, droši vien ar kaut kādām noklusējām vērtībām. Nu, es redzu, ka kods ir izveidots, ir kaut kādi punkti definēti, kaut kas ir pateikts par profiliem, par materiāliem, un pamēģināsim kodu palaist. Okay, nu šis varbūt nav gluži tas, ko es biju iedomājies, ja, bet es pat neko nebiju, teiksim, pateicis par jumtu, kādu es gribu jumtu, ja viņš ielika kaut ko plakanu, kaut kādas saites, nu, varbūt gluži nav. Paprasīsim viņam ievietot, teiksim, 2 slīpu jumtu. Okay, tagad mums
vajadzētu būt divslīpu jumtam. Teorētiski viņš varētu strādāt arī ar to informāciju vai tiem elementiem, kas mums jau tika ģenerēti, bet modificēt viņus. Šajā gadījumā es izvēlos ģenerēt viņus no jauna. Tā, nu, pamēģināsim. Vēlreiz. Ok. Tagad jau ir divslīpu jumts, jā, bet te varbūt man gribētos, jā, nu, lai tās kolonas ir kaut kādu sakarīgu soli, ja nevis tikai ēkas sākumā un beigās, tad pajautāsim viņam ievietot, teiksim, kolonas ik pēc 6 metriem. Okay, šis čats darbojas uz OpenAI bāzes. Tad tas rezultāts nu, varētu būt diezgan līdzīgs, ja mēs ietu ChatGPT, jā, un kaut kā to uzdevumu definētu. Ja tikai tad mums, protams, vajadzētu viņam iedot ļoti labi to kontekstu. Jā, šeit viņam tas konteksts ir, viņš zina, ka viņš strādā ar teklu. Viņš pazīst ļoti labu teklas API. Okay. Nu, redzams, tagad jau tas rezultāts ir daudz labāks. Nu, tu, protams, es varētu pateikt visu, ko es gribu par profiliem, kādām jābūt kolonnām, kādām jābūt sijām, kādām jābūt saitēm, ja, kuros laidumos varbūt jāizvieto krusteniskās saites, varētu pateikt par profiliem, materiāliem un tā tālāk. Bet, protams, nu, varbūt šis nav tas veids, kādā mēs ikdienā strādāsim, ja, jo ir nu, kaut kāds iemesls, kāpēc mums grafiski ir, teiksim, to ēku varbūt uzzīmēt pat vieglāk. Ja, bet nu, šis kaut kādos gadījumos noteikti var labi strādāt. Ja? Bet nu, paskatīsimies kaut kādu varbūt praktiskāku piemēru. Šo mēs varam izmantot, teiksim, priekš filtriem. Ja? Zinām, ka mēs varam iet izveidot jebkādu filtru, bet mēs varam izmantot mākslīgo intelektu, lai viņš to filtru uztaisa mūsu vietā. Nu, un pat ne tieši filtru, vienkārši, lai viņš iezīmē objektus, piemēram, pēc kaut kāda noteikta kritērija. Nu, paprasīsim. Teiksim, mēs gribētu atrast visus objektus, kuriem nav definēts materiāls. Tādā veidā izķirot kaut kādas kļūdas modelī. Ja, un tad es pat nepasaku tieši, ko es gribu, lai viņš dara. Ja, tad es pieņemu, ka viņam ir zināmas kaut kādas metodas, kā šādu te uzdevumu īstenot. Okay, es redzu, ka makros ir uzrakstīts, palaidīsim. Jā, nu, un reizēm gadās, ja, tad mēs dabūjam eroru, bet mums arī ir šīs te eroru atšifrējums, un šeit ir podziņa try again. Un tas, ko viņš dara, viņš šo te eroru kodu vienkārši iekopē un ieliek viņu atkal vaicājumā iekšā. Un tad izējot, šī te erora kods tiek pārģenerēts. Nu, pamēģināsim vēlreiz. Okay. Tagad redzu, ka nostrādāja un modelī kaut kas tika iezīmēts. Varam pievilkt tuvāk un pārliecināties, ka tiešām ir iezīmēts elements, ja, kuriem materiāls nav definēts. Tā. Spiedīsim vēlreiz. Šī elementi paskatīsim. Nu jā, tad es redzu, viņam ir timber undefined, ja, tad viņš izlēma, jā, šis ir undefined nosaukumā tie materiāli. Mēs pieņemam, ka materiāls, jā, tur nav pareizi definēts. Okay. Nu, šis jau varētu būt, es domāju, tāds diezgan praktisks piemērs. Ja paskatīsimies vēl kādu piemēru. Jaunu čatu. Un diezgan bieži mums jāstrādā teklā ar atribūtiem, kaut kādas vērtības, piemēram, no kaut kāda template atribūta jāpārkopē uz user defined atribūtu. Ja, tad šo mēs arī varam izmantot šādam mērķim. Un, piemēram, es gribētu šādu atribūtu. Assembly pozīcijas numuru pārkopēt uz, piemēram, uz part name.
Jā, nu, tagad šajā brīdī es esmu diezgan specifiski pasaku. Jā, es pasaku konkrētus atribūtu nosaukumus. Jā, es varētu to darīt arī kaut kā savādāk, nevis konkrēti atribūtu nosaukumu, bet ar vārdiem vienkārši ierakstīt, ka es gribu asamblējas pozīcijas numuru pārkopēt uz vārdu nosaukumu, ja, un tad varētu cerēt, ka viņš pareizi iztulkos to te uz atribūtiem. Ja. Bet, ja mēs varam būt konkrēti un specifiski, tas noteikti ir labāk. Un tad pateiksim, ka es gribu šo te veikt katram modeļa elementam. Atkal tiek ģenerēts makros kods. Nu, pamēģināsim. Ok, ieguvām erroru. Mēģināsim pārģenerēt no jauna. Okay. Kas pamēģināsim vēlreiz. Tie, kas izmanto to pašu ChatGPT programmēšanai, tad zina, ja, ka tas ir tāds iteratīvs process. Ja, ja mēs gribam, lai mums kods ir pareizs, tad ļoti bieži mums ir ciklus jāatkārto vairākas reizes. Ja mēs dodam iekšā kādu kļūdu, mēs iegūstam. Ja, un beigās pie korekta rezultāta. Nostrādājums. Nostrādājums. Un mēs arī varam pateikt mākslīgiem intelektam, ka pagaidām nestrādā. Nu, tā tīri paskatoties kodā, tā loģika izskatās pareizi, ja, protams, tad ir daudz specifisku lietu. Nu, mēģināsim, ne? Jā. Nu, vēl kaut kāds norādījums. Redzam, ka viņš izklāsta pats sev to problēmu, ja, pa punktiem. Tas izklāsts liekas pareizs. Tas arī izskatās pareizi. Jā, labi, izskatās, ka ar to pašu rīku varbūt kaut kas ir noticis. Bet šeit apakšā mēs redzam, mums ir vēl vairākas iespējas. Viens, mēs varam nokopēt to kodu, ja, un tad vai mēs varam saglabāt viņu kā makros. Varbūt šoreiz tā arī izdarīsim. Pamēģināsim makros saglabāt savu nosaukumu. Ja, viņš viņu ievietos pareizā mapītē, attiecīgajai teklas versijai. Tad mēs varam pielikt klāt kaut kādu bildi, kas mums parādīsies komponentu katalogā. Nu, saglabāts. Nu, tagad aiziesim uz komponentu katalogu, atradīsim mūsu makros. Nu jā, tikai mums būtu jāpārstāv tekstu. Nu jā, mums būtu jāpārstāv tekstu. Labi, šoreiz varbūt to nedarīšu. Jā, bet nu, idejiski šis ir ļoti labs rīks, kas mums palīdz priekš teklas programmēt. Pat ja jūs neesat programmētāji, tas galīgi
Nav obligāti. Protams, tas arī ir labi, ja jūs protat programmēt, bet arī bez programmēšanas zināšanām jūs varat dabūt strādājošus makros. Labi, es pāriešu pie nākošās tēmas. Nākošā tēma ir rasējumi. Mēs varam ģenerēt rasējumus, izmantojot mākslīgo intelektu. Tad rasējuma ģenerēšana teklā ir tāda viena no sāpīgajām tēmām, ja, kad mēs varbūt tērējam ļoti daudz laika rasējumu noformēšanai. Pat ja mums ir korekti izstrādāts modelis, tad lai iegūtu korektu rasējumu, sevišķi elements ir pietiekami sarežģīts, kaut kādi sarežģīti tērauda elementi, kopnes vai dzelzbetona elementi, sandviču paneļi, tad zinām, ka tur var būt nepieciešams patērēt diezgan daudz laika šo te rasējumu noformēšanai. Un teklai ir rīki, kas to atvieglo. Mums ir automātiska izmēra izvietošana, automātisko skatu ievietošana, mums ir klonēšana, jā, bet tik un tā to rezultātu pa 100% mēs īsti dabūt nevaram. Vairumā gadījumu nevaram. Tad ar šo te jauno rīku mēs tuvojamies tam, tuvāk tam 100% robežai. Protams, arī ne gluži tas varbūt tā uzreiz būs, jā, bet rezultāts noteikti būs labāks. Tad 25. teklā ir jauna sadaļa pie Drawings Reports, sauc viņu AI Cloud Fabrication Drawings. Šis te Fabrication Drawings arī pasaka būtībā uz kādu rasējumu tipiem mums attiecas tas jaunais rīks. Ar viņu mēs varam veidot cast unit un assembly rasējumus. Mēs nevaram veidot general arrangement rasējumus pagaidām. Ja, un pārt rasējumus arī mēs nevaram veidot, bet pārt rasējumu lielākoties arī ar standarta rīkiem ģenerēs pietiekami labi. Tā sāpīgā tēma ir cast unit tieši un assembly rasējumi. Un tad šeit apakšā ir divas iespējas. Mums ir collection un AI Cloud Fabrication Drawings. Ja, pirmais atvērsim collection. Un redzam, šeit man ir izveidota viena kolekcija. Un tā ideja ir tāda, ka mākonī mēs veidojam kolekciju ar saviem rasējumu paraugiem. Mēs viņus varam pievienot no viena vai vairākiem modeļiem. Un tālāk mēs, kad veidojam kādam elementam rasējumu, tekla mākonī atrod piemērotāko rasējumu, no kuru izmantot kā paraugu klonēšanai. Un, ja paskatāmies iekšā, šeit man ir 3 kategorijas, man ir sijas, kolonas, un tad ir vēl viens priekš cast unit, priekš sienām. Paskatīsimies, piemēram, atvērsim kolonu. Redzam, ka šeit ir normāls rasējums, noformēts ar layout. Varam atvērt rasējumu sarakstu. Un tad šeit redzam, ka šeit ir kaut kādi varbūt 100 rasējumi. Ja, un tad klonējot, vai veidojot rasējumu, tekla varēs no šiem 100 rasējumiem atrast piemērotāko. Tad tev arī uzreiz ir skaidrs tas darbības princips. Ja mums būs tajā mākonī 2 vai 3 rasējumi, droši vien tas rezultāts galīgi nebūs ok. Bet, ja mums tur iekšā mēs liksim pastāvīgi, papildināsim šo te mākoņu datubāzi, tas rezultāts kļūs arvien labāks. Šeit mēs varam pateikt, kuras no šīm te bibliotēkām mēs gribam izmantot konkrētos gadījumos. Šajā gadījumā man ir drawing libraries un use. Es redzu, ka izmantots visas 3. Un šeit es varu, piemēram, noņemt kaut kādu iemeslu pēc. Šo te vienu es negribu izmantot. Šajā gadījumā, ja? Vai ieslēgt atpakaļ. Es viņu gribu izmantot. Ja, un visas kolekcijas mums parādīsies šeit. Šobrīd man šeit ir tikai viena kolekcija, ja, bet to kolekcijas jūs varat veidot neierobežotu skaitu. Tā, un pamēģināsim izveidot kādu rasējumu. Modelīs izvēlos elementu, veidot kolonu, tālāk ejam uz Fabrication Drawings, vai arī uz labā taustiņa mums ir jauna iespēja. Create Drawing with AI Cloud Fabrication Drawing. Numerācija. Ja, un šis loks jau jums droši vien pazīstams no iepriekšējām teklas versijām, ļoti līdzīgs, tikai tas, kas nācis klāt, šeit ir šī te AI podziņas. Un šeit ir 2 iespējas. Mēs varam ļaut viņam atrast atbilstošāko rasējumu un pēc iestatījumiem un veidot viņu ar saglabātiem iestatījumiem. Tas nozīmē, ka viņš atradīs rasējumu, atradīs viņu iestatījumus
un izvēlēsies piemērotāku un uzģenerēs no jauna skatus, pieliks no jauna izmēru ķēdes, vai arī mēs varam ļaut viņam noklonēt. Viņš atradīs piemērotāko, līdzīgāko rasējumu, līdzīgo elementu pēc ģeometrijas un atribūtiem un noklonēs. Šai gadījumā es atļaušu viņam noklonēt. Biežam great. Es redzu, ka viņš jau ir atradis no datu bāzes piemērotāko bibliotēku, kas ir kolonnas. Nu, tad šeit notiek rasējuma ģenerēšanas process. Biežam import. Un rasējums atrodas jau rasējuma sarakstā. Redzam, ka viņš atzīmēts ar zaļu. Es zinu, ka viņš ir noklonēts un atvērsim rasējumu. Pārliecināsimies par rezultātu. Nu, rezultāts izskatās ļoti labs. Protams, mēs vienlaicīgi varam ģenerēt arī vairāk kā vienu rasējumu. Teiksim, es atzīmēšu kolonas, atzīmēsim arī kaut kādas sijas, kolonu. Tā, un redzu, ka man ir 4 elementi pieejami, un visiem 4 elementiem viņš atrada korektu datu bāzi. Ja man tā bija sija, tad viņš piemeklēs atbilstošāko no sijām, un ja man tās ir kolonas, tad viņš piemeklēs atbilstošākās no kolonnām. Nu, protams, nevienmēr tas tur 100% nostrādā šīs, ja, bet mēs arī manuāli varam šīs bibliotēkas pamainīt. Ja. Ja es zinu, ka šis elements labāk klonēsies no kādas citas bibliotēkas, tad šeit to var nomainīt. Un spiežam create. Nu, tiks izveidot 4 rasējumi. Spiežam import. Pārliecinamies, ka rasējumi importēti, noklonēti. Tas, ka ir. Tā. Ok. Un kā es teicu, mēs varam veidot arī savas bibliotēkas. Ja mēs aizējam šeit uz collections, es varu izveidot savu bibliotēku. Jo šai bibliotēkai, ko neesmu veidojis es, redzams, ka man ir liekta iespēja veikt atsevišķas darbības. Es nevaru, piemēram, noņemt no viņas kaut kādus rasējumus, un es nevaru pievienot jaunus rasējumus. Bet, ja es izveidoju savu bibliotēku, piešķirsim nosaukumu. Šobrīd mums viņa ir tukša. Es varu atzīmēt konkrētajā modelī rasējumu sarakstā rasējumus, kurus es vēlos pievienot bibliotēkai. Vienkārši iezīmējot viņus. Un šeit uzspiežot uz plusiņu, rasējumi tiks augšupielādēti mākonī. Un, kā es teicu, tad mēs tur dabūsim gan pašus rasējumus, tad rasējuma elementu viedokļu mēs dabūsim arī rasējuma iestatījumus. Okay. Šeit varam uzspiest review. Es redzu, kādi elementi tika importēti. Un uzreiz viņš izveidoja šīs te automātiskās kategorijas. Viņš sadalīja. Zinu, ka tā ir, piemēram, sija. Viņš izveidoja siju kategoriju, un tad man bija pāris kolonas, ja viņš izveidoja kolonu kategoriju. Es akceptēju. Un redzam, ka ir pievienots 2 jauni elementi bibliotēkā. Jā, es ieju iekšā, kaut redz to pašu rasējumu sarakstu. Ar jaunajām rasējumu sagatavojam. Tāpat šeit mēs varam piešķirt tiesības izmantot šīs bibliotēkas. Ja es uzspiežu šeit uz podziņas dalīties, tiks atvērta tāda online
vadības konsoli, kur mēs varam piešķirt tiesības lietotājiem izmantot šo te bibliotēku. Nu, teiksim, es šeit ierakstu lietotāju vārdu vai e-pastu. Izvēlu piešķiram viņam, kādas tiesības mēs gribam, lai viņam ir. Mēs varam piešķirt editoru tiesības vai varam piešķirt viewer tiesības. Es piešķiršu editoru tiesības. Tiesības. Piešķiram add user. Te man viņš brīdina, ja es izmantoju citu domeinu, nekā kā Teklas lietotājs, kāds es šobrīd esmu ielogojies. Ja? Bet to var darīt. Mēs varam piešķirt šīs tiesības ārpus organizācijas. Ja? Bet pēc noklusējuma tad mēs piešķiram tiesības izmantot bibliotēkas tiem domēniem, ja? Kas sakrīt ar mūsu lietotāju vārdu. Tāpat mēs tos lietotājus varam, protams, arī noņemt nost. Tad šeit mēs redzēsim visas kolekcijas, kas mums ir izveidotas. Protams, mēs varam šīs kolekcijas arī kopēt. Ja mums ir kaut kāda kolekcija, kas ir ok, bet mēs viņu gribam piekuriģēt, bet negribam zaudēt arī to oriģinālu, tad nospiežam duplicate, piešķiram tiesības lietotājiem, ja, un mums ir jauna kolekcija. Tas būtu arī īsumā viss, ko es gribēju pateikt par Teklu un mākslīgo intelektu. Paskatīsimies, vai mums ir kaut kādi jautājumi. Skatās, ka jautājumi mums ir. Pirmais jautājums. Jānis jautā, vai ir obligāti sarunāties angļu valodā ar mākslīgo intelektu. Nav obligāti, bet vismaz šis Teklas AI user assistants un developer assistants, viņš diemžēl strādā ar angļu valodu. Tāpēc, ka mums tas pats user assistants, Teklas resurss ir angļu valodā, tad ar latviešu valodu, viņš, protams, atbildēs kaut ko, bet rezultāts ļoti bieži nebūs tāds, kādu jūs varbūt sagaidat. Var izmantot latviešu valodu, bet, ja jūs gribat labu rezultātu, tad droši vien būtu jāizmanto angļu valodu. Nākošais jautājums, vai varētu būt pieejams arī citās Teklas versijās, 23. versijā? Nē, pašā Teklā nē, bet viņam arī ir online versija. Jūs varat šo pašu Tekla user assistants vai developer assistants atvērt online un varat viņu izmantot tur. Protams, viņam nebūs tās tiešās saites ar Teklu, ja. Es nevarēšu uzspiest, piemēram, vienkārši execute kodu, ja, un makros netiks palaists, ja, bet nekas neliec mums vienkārši to kodu nokopēt, pašiem iekopēt Teklas makrosā. Vienkārši viena papildus darbība. Tad tādā ziņā, jā. Par rasējumiem gan ne. Rasējumi nav pieejami citās Teklas versijās. Nākošais jautājums, vai AI rīks spēja paņemt informāciju, piemēram, no Excel tabulas, lai savadītu konkrētus atribūtus Teklas elementos? Jā, noteikti tā varētu darīt. Ja mēs izmantojam kaut kādu ārēju bibliotēku, lai lasītu Exceli. Noteikti viņš makros var noteikti palaist kaut kādu Excel procesu, ja, no kura izgūt kaut kādus datus un ielikt atpakaļ Teklā. Noteikti tas ir iespējams. Tur iespējams vajadzētu pacīnīties ar šo developer assistant, ja kamēr mēs nonāktu līdz tam rezultātam, bet noteikti tam vajadzētu būt iespējami. Nākošais jautājums, vai nodefinējot uzdevumu, AI ir spējīgs arī detalizēti sastiegrot elementus, piemēram, sienu vai kolonu? Noteikti jā, bet jautājums, kā mēs iedosim šo te uzdevumu viņam par to stiegrošanu. Ja mēs vienkārši gribēsim to teksta veidā paskaidrot, tas droši vien būs pārāk sarežģīti. Tad mums vajadzētu pateikt, mēs gribam aizsargt slāni, ko mēs saprotam ar aizsargt slāni no sāniem vai no augšas, no apakšas, tad mums vajadzētu ļoti, ļoti komplicētu šo te uzdevumu, un droši vien vienkāršāk jau būtu izmantot kaut kādus Teklas gatavos rīkus priekš stiegrošanas. Bet
ja mēs tur liekam klāt, nu, kaut kādu citu, piemēram, kaut kādus tos pašus Excel tabulas, ja mums kaut kādi dati jau ir definēti, ja, tad, nu, teorētiski, jā. Jo, nu, viņš var ievietot jebkuru elementu. Tāpat kā mēs teklā varam ievietot stiegrojumu, mēs varam ievietot kolonu, tā arī šis te rīks var ievietot būtībā jebkuru elementu teklā. Tā, tā, nākošais jautājums mums atkārtojās, jā, par teklas versijām. Es teicu. Tā, un pēdējais jautājums, ar ko atšķiras AI Cloud Fabrication Drawings ar iepriekšējo teklas versiju Smart Crate elementu ģenerēšanā? Vai AI palīdz labāk izveidot rasējumu, vai arī tas pats Smart Crate tikai piemeklē līdzīgu rasējumu? Nu, jāsaka, viņš piemeklē līdzīgu rasējumu, jā. Tas AI apstājas pie rasējuma atlasīšanas. Tāpēc, nu, kā es teicu, tas rezultāts būs tik labs, cik jums laba un liela ir šī mākoņu biblioteka. Ja viņa būs ļoti liela, tas rezultāts var būt arī ļoti labs. Jo, nu, vismaz manā pieredzē ir tā, ka klonējot rasējumus, ļoti bieži nu, ir problēma atrast to piemērotāko. Nu, teiksim, lielākoties cilvēki tāpat darbojas vienu modeļu ietvaros, mēs klonējam vienu modeļu ietvaros, ja? Nu, un reizēm mēs atceramies, jā, ka tur bija kaut kāds cits modelis, kur bija kaut kas līdzīgs, un tad mēs no tā modeļa noklonējam. Ja? Bet, nu, tad jautājums, vai mēs atceramies, kurš tieši bija tas. Un vēl pat, ja mēs atceramies īsto modeli, vai mēs tur varam atrast to īsto elementu. Ja, tad, ja mums ir liela biblioteka, tas šis te automātiskā piemeklēšana ļoti, ļoti palīdz. Tas ir ļoti spēcīga funkcija. Bet man jāsaka, arī 25. teklā ir uzlabojumi arī vienkārši priekšrasējuma veidošanas, tas, kā, un priekšrasējuma klonēšanas, tas, kā rasējumi tiek klonēti, kā tiek klonēti skati, kā tiek klonēti izmēri, arī tas ir uzlabots. Tā kā pat neskatoties uz mākslīgo intelektu, 25. teklā ir uzlabojumi. Tā, paskatīsimies, vai mums ir vēl jautājumi. Jā, mums ir jautājumi čatā. Ok, labi. Izskatās, ka jautājumu vairāk nav. Tad paldies par dalību. Tad iesaku noteikti notestēt jaunās mākslīgā intelekta funkcijas. Jāsaka gan, ka šis te AI Cloud Drawing Creation strādā kopā ar Diamond licenci, nu, bet tas arī loģiski, jā, jo mēs veidojam Assembly Cast Unit rasējumus, ko ir iespējams izveidot tikai ar Diamond licenci. Un user assistants, tekla AI user assistants strādās ar jebkuru licenci, developer assistants strādās vai nu testa režīmā, vai viņš strādās ar developer licenci. Tas gan jāņem vērā. Es ceru, ka drīzumā varētu būt kaut kādas izmaiņas, ja, ka viņš tiks pārlikts no developer licences uz standarta licencēm, ja, bet pagaidām tas ir piesaistīts developer licencēm. Tā, labi. Tad paldies par dalību. Vēlreiz atgādinu par lietotāju dienām. Ja, tad šeit ir QR kodiņš, noskanējam, atvērsies mājaslapā, piereģistrējamies, ja, un tad tiekamies 19. jūnijā. Labi, paldies visiem par dalību un uz tikšanos nākamajos semināros.